4. ceļojuma diena Parīzē un šodien par visu un visiem atbildīga stiliste un influencere Žanna Dubska. Grupas kopējais noskaņojums varētu būt labāks, jo, godīgi sakot, tik daudz nesaskaņu kā līdz šim nav bijis nevienā ceļojumā. Lai vēkā, šodien Žannas Dubskas diena un viņa ir atbildīga gan par šajā dienā ieplānotajām izklaidēm, gan ceļotāju vēdariem un no tā viss izriet, ka arī par kopīgo naudas maku. Kurš nav tā kā ļoti tukšs, bet, zinot Parīzes cenas, nevar teikt, ka ceļotāji var justies finansiāli brīvi. Labrīt, Parīze, labrīt, Žanna. Izskatās, ka mūsu šīs dienas vadītāja tāda steidzīga, un šorīt nemaz neiet skriet. Jau tagad var pačukstēt, ka viņi ir nodomājusi pārējos pārsteigt un vest ārpus Parīzes, un pie tam vest ar auto. Un tagad viņi ir ceļā uz autonomu pēc mašīnas. Žanna ir ļoti nerunīga un neparasti nopietna. Grupas biedri šajā laikā bauda to, ka neviens neko neliek darīt. Anna iegribusi savās darba lietās. Es pārstāvu Latviju, Eiropā, savās profesionālajās aprindās, psihoterapijā, un mums ir gada sapulces, un es tur neko nevaru darīt, man ir jābūt. Es to nevaru nekādīgi ietekmēt, un tāpēc, diemžēl, es nevarēšu būt pirmajā dienas daļā ar visiem kopā. Tikmēr Žanna nonāk uz dzelzceļa stacijā, un, kā teikts, viņas auto rezervācijas dokumentos kaut kur šeit jābūt nomas punktam. Pie mašīnas saņemšanas noskaidrojas, ka Žanna rezervējusi auto bez apdrošināšanas. Un tagad, redzot, kāds ir kopējais budžets, viņa saprot, ka to vairs nevar arī atļauties. Nu ko, būs jābrauc uzmanīgi. Auto noma no kopējā budžeta izmaksā 120 eiro. Grupa ir gatava doties, jo bijis rīkojums visiem būt gataviem 9:00 no rīta. Piecēlos 9:00, kā Žanna mums lika. Tad mazliet pār 9:00 atnāk ziņa, ka tomēr sāksim stundu vēlāk. Tad mēs ar Filipi gulējām stundu vēlāk, 5:10, un Žannas vēl joprojām nav. Un es sapratu, tas viduļi! Ar autonomu viss skaidrs. Kāds auto? Žannai būs, to pēc brīža, bet tagad laiks saviem ceļabiedriem sarūpēt kaut ko brokastīm. Sēžam, gaidam Žannu, viņa nav, un turpinam sēdēt, gaidīt. Žanna ir iegādājusies brokastis, par tām no kopējā budžeta samaksājot 35 eiro. Un tā beidzot mēs varam ieraudzīt šīs dienas auto Vaigā. Jā, šim agāniņ jūs te vajadzēs veselu klēpī. Jāizķemās kropstiņus. Es esmu pieņēmis lēmumu, ka es vēlos šo pēdējo dienu tiešām izbaudīt un nepaķerties, nepanesties uz kaut kādiem strīdiem un neklausīties burbulēšanā un tādās lietās. Es vēlos šodien būt mierīgs. Es vakar uzsprāgu savā dienā un šodien es vēlos tiešām mēģināt izbaudīt, kas ir saplānots. Nu! Čau! Čau! Nu, čau, draugi! Nu, kā jūs? Izgulēties? Jā, pagulēj! Mums ir labas un sliktas ziņas. Ar ko sāksim? Ar sliktām. Ar labām. Davai ar labām. Labās ziņas ir tās, ka Žanna ir dabūjis auto. Nedaudz sliktākas, tas, ka mašīnai nav apdrošināšana. Un vēl arī nevisai laba ziņa ir tā, ka kopējais naudas maks ir visai patukšs. Lai vai kā ir brokastu laiks, jo, kā redzējām, dienas galvenā varona sapirka kaut ko beķerējā un izskatās, ka te tup vēl šis tas. Nu tā, lai brokastīs būtu apmierinātas visu ceļotāju vēlmes. Nāc. Mums ir karaliskās brokastis. Nu, sanākam, draugi, sanākam. Zini, kur ir Filipe? Viņš mazgā tev krūzītes. Viņš mazgā man krūzītes? Jā, viņš teica, ka tev vajag krūzītes. Bet nu, vakardienas viņas nebija izmazgātas. Ar kādu lieli cilvēku? Nu, paldies, jā. Anna, viņš palīdz, kafī, jā. Ok, labi. Nē, tas ir... Viņš saka, es neizmazgāju tavu krūzīti. Minēs.
Nu, atslāpsti, jā. Es izņemu. Viņš mazgā tev krūzīti. Nu, paldies. Jā, tomēr iepriekšējās dienas strīdi tie atkal liek par sevi manīt. Super. Anniņ, tu dzersi kafiju? Es jau dzeru. Tu jau dzeri. Tu dzersi kafiju? Arī nedzers. Nu, tad Filipi nedzers, un tad mums kafija nevajadzīga. Klau. Alkoholu jau. Na, jā, mīļie. Šodien man bija ieplānota karaliskā Parīze, bet sliktā ziņa, ka mums nauda tiešām ir beigusies vispār, jā, un labi, jā, mums vispār patīk palikt. Tā kā šodien mēs dzeram ūdeni no krāna, reāli. Mums ir palikuši uz kontu, man liekas, labi, jā, 50 eiro, tas ir maksimums. Cik? Jā, nu, tāpēc, ka es tagad ar mašīnu, pa mašīnu samaksāju, jā, mums ir Versaļa karaliskā, jā. Un ēdienam nav. Dažus cilvēkus tas saliedēs kopējā badošanās, bet man ir čuika, ka šeit tas tā nebūs. Mums šodien būs tiešām. Cerība, paklau. Un mēs sākam to ar to, ko es uzreiz tā kā gribu, kirrojaļ. Cerība mirst pēdējā. Man nācās paņemt mazāku mašīnu, nekā bija iecerēts. Vēl mazāk. Un kā mamma, pirmais gadu Latvijas dzīvo 100 mēneša 100 eiro. Mēs varam izdzīvot vienā dienā 100 eiro. Būs labi. Var tas ir? Var. Ziniet, tas ir tīri parīdzniecisks dzēriens. Un ziniet, ar to sāk rītu parasti. Tas ir rīta dzēriens. Tas nav dienas dzēriens, tas ir branča dzēriens, un tādas, zini, brokastis vai vēlās brokastis, saucās kirojaļ. Jā, un priekā. Salud. Un ar to mēs sāksim, tā kā uz to, tas bija nopirkts, jā. Līdz galam? Tas jau bija nopirkts, jā. Tas bija nopirkts. Tā ir balva. Tā ir mana balva. Tas bija nopirkts vakar, tā kā tas ir no manas. Un, mīļie, kruasāni nav parastie. Ziniet, ir francūžiem iemīļotā boulangerie maiznīca, kura saucās poļ. Tā kā jebkad, kad jūs redzat poļu, jūs redzat tevi rindu. Es izstāvēju rindu lielu, un es ļoti rekomendēju. Paņemiet un paēriet. Jā, jā, jo tas ir, saprot, tur tā franciskā, parīdznieciskā garša, jo sviests būs īpašs, krēms būs īpašs. Es, jā, man sapnis apies šeit īsto krosanu. Savu glutēnu apēdīšu nedaudz. Kopumā dienas solās būt nedaudz bomzēga. Bet, zinot Žannu, es ticu, ka tur būs kaut kas labs. Jā, tas ir tev. Tā kā devējas tev. Nē, man ir sapnis. Nu, okei. Anna tūlīt būs klāt, tikmēr puišiem ir iespēja jau novērtēt, kāds būs šīs dienas transporta līdzeklis. Gaidam. Audi. Jā, ņem pa kreisi. Ņem pa kreisi. Man liekas, riktīgi labi. Nu, riktīgi labi. Tagad iedomājamies šito ar čemodāniem. Nelabi. Un jā, ar šo pašu auto visiem četriem nākamajā rītā kopā ar koferiem būs jādodas arī uz lidostu. Bet tas ir tikai rīt. Šodien mums ir šī tāda, un rītā mēs domāsim, kur mēs krāmēsim čemodāns. Davai. Gan jau kaut kas iedomāsim. Liekam visu bagažniekā. Būs vietas, būs labi. Būs labi. Bet ļoti lūdzu, Džeki, ļoti lūdzu. Es ļoti nervozēšu pie stūres tāpat, jo es mehāniku sen neesmu vadījusi. Jā. Parīzes nezinu labi. Jā. Viss mainījās šeit. Šeit ir satiksme, jūs redzējāt kāda. Jā. Tāpēc, ja jūs būsiet piesardzīgi un tomēr mani sargāsiet, es ļoti novērtēšu. Un es ļoti novērtēšu, ja kāds sēdēs man, kas labi vada. Nevis vadīt mašīnu, bet orientēties. Tu gan es man. Orientēties veizē, ja es ievadīju, kur mums ir nākamais, ja? Ja tu man pateiksi Žanniņu, pa labi. Okay, jā, labi. Tu pat vari ne Žanniņu lietot, bet vienkārši Žanka. Nē, viss labi. Vai pa labi tagad. Un vari arī rupjāk, jā? Labi. Es domāju, ka es pēc savas dienas jums parādīju, ka es ļoti labi orientējos kartē. Davai. Nu, skatīsimies, cik es aizņemšu vietu. Bet, protams. Oi, skaties, jau saplīst. Un zini, kur?
Vot apakšā parasti, vot tur ir tāds klucīts, tāds metālisks rāmīts. Jā, sautulītās. Jā, jā, jā. Nevi. Izskatās, ka beidzot varēsim braukt. Taču trūks tikai 4. Grupas dalībnieku. Un Žanna aizmirsusi telefonu lādētāju. Filipa, tev nav lādētājs līdzi? Tev nav lādētājs līdzi? Žanna tik ļoti ilgi kavējās un viss tik ļoti aizkavējās, ka mēs no mājām izbraucām tikai vienos. Vienos. Mums ir paredzēts izbraukt 9. Jo. Nu ko, pulkstens ir viens un dodamies! Beidzot, visi ir varam braukt. Turpinājumā skatīties, kā Žannai sūks ar braukšanu. Naudas nav, bet viņi vēl pamanās to iemest arī kādā Parīzes trūklakā. Kāds būs brauciens uz Versaļu ar Žannu pie stūres un Dāvi stūrmaņa vietā? Es nesaprotu, kur. Jā. Esam viesnīcas pagrabā un pulkstens rāda ap 1 dienā. Labā ziņa ir tā, ka Žanna dabūjas auto. Vēl viena laba, vēl nav vakars, ir tikai viens dienā, ārā vēl gaišs. Respektīvi četrotni gatava doties ceļā. Ir tikai dažas sliktas ziņas. Naudas vairs nav palicis daudz un mašīnai, ko paņēmusi Žanna, nav apdrošināšanas. Tai vienkārši pietrūka naudas. Varam braukt. Tu brauc labi? Ar mehāniku, es neesmu braukusi gadus 8. Labi. Okay, ja tev ir slikti, mēs varam samainīt. Nedrīkstam. Jo papildus vadītājs vēl maksā naudu un es to nevis negribu, bet to, tā ir papildus nauda un no tā es esmu atteikusies. Ja nebija apdrošināšana, es domāju, ak, Dievs, man bija nedaudz likt sajūta, ka kaut kā būs vēl viena katastrofa diena. Ar nebija labāk ar metro? Ar metro, laikam. Un nauda. 30. Nē. Un nē, tas nav šiki, jo tikt līdz lidostai rītā ir 60, ja šodien izbraukt ir 30, tāpēc es noierēju pa 48 vislētāko, un tas ir divreiz lētāk, nevis pa šiki. Tas ir ļoti budžets variants. Es vēl lētāk nevaru. Nu ko, 4 koferēm pēdējā diena. Aizien. Tev ir vieta aiz mugurā? Jā. Ko tu izdarīji? Kas es biju? Tu neizpiedā pēdā tur. Tu es šito pēdā, mašīnu nepārzinu. Ja dosim lūdzu ātri piesprādzēties? Jā, lūdzu. Jo šitais... Paldies, un lūdzu piesprādzējies arī. Jā. Kaut kas tu nogāji greiz un tāds, man ir tāds, ak, mans dievs, here we go. Muguri, čiķiķi apklust. Uzmēgi. Jā. Neiebrauksim. Jā. Nē. Jā, davai, drusku man ne. Nenovirzīt, labi? Gudīgi pareiķināju, jā, jau, kad domāju, ja es paņemšu reāli mazu mašīnīti un ekonomisku un vēl dīlu uztaisīšu un tā, nu, ka man būs vieglāk organizēties, izvairīties no takšiem, jā, jo mēs šajās dienās ļoti daudz, manuprāt, iztērējam uz takšiem. Uz visādām pārvietošanām. Te viens autiņš būs visām pārvietošanām. Mēs varēsim gan tur aizbraukt, gan uz lidostu aizbraukt, gan uz Versaļu aizbraukt. Man likās, ka tas ir ļoti ekonomiski. Tagad nebrauc daudz pažarnieki. Come on, visi šeit! Sadāciet, Filipa! Kā tad informācija? Žanna visu šodien vedīs uz Versaļu. Tā ir pilsētiņa, kas atrodas pavisam netālu no Parīzes, un tajā savukārt atrodas slavenā Versaļas pils, kurā daudzus gadsimtus dzīvojuši Francijas karaļi. Filipa, braucam, kurā ielā? Jā, pirmajā, otrajā? Otrajā, tur, kur tā melnā mašīna, tur. Trešajā. Es piedāvāju, ja Dāvis grib, mēs varam samainīties, tāpēc, ka es to esmu darījusi, es lasu leģendu, teiksim tā, un es to parasti daru ļoti mierīgi.
Un tādās situācijās, man liekas, meitenes ļoti labi saprotās. Piemēram, es saku pa kreju, pa labi, Žanna uztvers, ka tas īstenībā ir pa kreisi. Jo, piemēram, es nožestikulēšu, mēs sazināmies citā levelī, ja? un tāpēc es piedāvāju, ka ar mani būs bišķi mierīgāk. Lai nav tā nervozitāte, tāpēc, ka Žanna ļoti satraucās un Dāvis bija uztraucies un viss ir tik sensitīvi un tik uztraukšies, un es teicu, nu, varbūt es to varu darīt. Piebrauc viņam priekšu ātri. Jā, šeit tas vēl ātri. Gonšķiks! Nu ko, labi? Mums labi? Jā. Mums labi ir. Tas ir galvenais, lai nu, mēs ko? Gūstam baudus šeit. Pēdējā dienā. Jā, jā, baudam Parīzi. Pēdējo reizi. Versaļa laikam ir dienas otrajā pusē. Tagad esam pirmajā vietā, kura šodien apmeklēt plānojusi Žanna. Taču tagad jāatrod, kur nolikt auto. Un ja esat bijuši Parīzē un vēl braukuši ar auto, tad zināsiet, ka to izdarīt nav viegli. Taču Gidei visām dzīves situācijām ir savs plāns. Lūk. Man te ir paredzēts bija lanč, jā, bet lanča mums ienauga nav ne laika, ne naudas pašlaik. Ja, un, bet man ir paredzēts arī uzdevums. Varbūt es jums te tagad uzdevumu iedošu. Jūs iesiet, kamēr es parkojos, ja, viņu papildīt. Kā jums okay. liekas? Bet būs interesants. Kā tu vēlēsi? Ja, devai. Šeit Palerejaļ ir ļoti interesanti objekti, tādi stabiņi. Ja jūs iesiet pa labi, tas no, ļoti interesanti. Es sagatavoju divas kastes vienkārši. Pamēģiniet šitāda veida bildes uztaisīt. Uzdevuma skaidrošanas laikā Žanna aizmirst, ka auto ir vietā, kur viņa šobrīd nedrīkst stāvēt. Ar šito te tu tūri, ja? Tu tā kā lec un tāda sajūta, ka tu maziņš mēģini pieķerties. Jā, ot, piemēram, Roču, šitais. Mums ir uzdevums, mums ir jāuztaisa optiskā ilūzija. Optiskā ilūzija, tieši tā. Izmantojot tās divas kastītes, jeb vienalga, jeb kuru rekvizītu, kas jums ir. Un te ierodas policists, un nu jau viņš ir ļoti dusmīgs. Jo jau pirms vairākām minūtēm Žannai teica, ka šeit auto novietot aizliegts. Es domāju, ka viņš runā par kameru. Taču arī izkustēties no vietas ir diezgan izaicinoši. Kas te notiek? Es domāju, ka mūsu budžets tagad vēl pamazināsies, jo es Žanai teicu, es iztulkošu, kas te rakstīts, jo man liekas, tad mašīna nevar likt, jo šī, nu, tur ir kaut kas virsū. Es iztulkoju, tad ir rakstīts domai, pat, nu, mēs iztulkojām. Žana aiziet un atbrauc es mašīnu noliektē, nu, what the Čiek parkos, bet atkal neklausiet, ja man neklausiet, kā iepriekšā reiz, ka kāds nozāk viņa mēs soma, taisam, un mēs tagad, viņa, nu, soda, mēs tagad taisam reklāmu šim. Nē, tas ir durvis. Pukš. Viņi ir piekstelēja ļoti labi, ļoti labi. Tātad uzdevums pārējiem jāpilda šeit, pie Burrena kolonām. Tas ir diezgan zināms modernās mākslas objekts Parīzē, pagalmā iepratim kultūras ministrijai. Par šo mākslas darbu tā autors Daniels Burrens Venēcijas mākslas bienālē 1986. Gadā ieguva galveno balvu. Un jā, šajā vietā ieteicams paviesoties ne tikai dienā, bet arī vakarā, jo tad šīs dažāda augstuma kolonas esot izgaismotas. Redzi? Ir? Jā, ir. Viss gatavs. Vīlie! Tikmēr arī meitenes ir klāt, laikam auto novietotas vietā, kur to drīkst. Nu, cerams. Nu, krūti! Ļoti krūti. A, kur ir kastīte? Re, kur kastīte? Šitā ir kastīte? Jā. Wow, cik forši! Tā ir kastīte. Nu, ideāli. Klau! Tagad jums jāizpild uzdevums, lūdzu? Jā. Ar kastīti. Mums vēl būs veseļi. Mīļie, līdz ar to, ka mēs nevaram te ilgi īpaši tagad atrasties dažādi iemesli dēļ. Es jums pastāstīšu, kur mēs tagad esam. Tur jūs redzēsiet uzreiz Luvru. Ja? Un Luvru jūs vairāk vai mazāk zinat, ka tā ir karaliskā pils. Bijusi rezidence. Jā, vire, kur viņi ir. Diemžēl Luvru tā arī neviens no šī četrnieka mums neparādīja. Un tiešām šī ir vienīgā reize, kad uz to var paskatīties, tā teikt, no attālumu, jo jābrauc tālāk. Pirms dodamies uz Versaļu, Žannas stāsts par to, kādēļ tad karalis nolēma no Luvras pārvākties uz Versaļu. Agrāk Parīzē nebija toaletes. Viss tecēja uz ielām. Ap Luvru
tecē plūdi ar visādiem sūdiem pa ielām, jo ielās bija noteku tās bedres, nu tās, jā, un visi, principā Parīze, Parīze palika par lielāku un lielāku pilsētu, uz viņu brauca un brauca vairāk un vairāk cilvēku dzīvot, un viņa vienkārši sūdos bija iegremdēta. Es runāju tagad par 16. un 17. Gadsimtu. 17. Gadsimtā sāka domāt, ka jābūvē kaut kāda dača, kur dzīvot ārā no Parīzes. Šī ir Palais Royal, kura būvēta vēlāk par Luvru un kurā ir ērtības. Un kur karaliskā ģimene pārvietojās no Versaļas, kur mēs brauksim tagad. Es nesapratu īsto plānu. Kāpēc mēs tur bijām, varbūt viņai bija kaut kas ieplānots, bet beigās tas neizdevās, vai mums bija plānā iet iekšā vai nē, tas varbūt, tas ir jāprasa, man liekas, Žannai, jo mēs vienkārši tur aizbrocām, viņi vēl iedeva kaut kādu uzdevumu mums, kamēr viņi parkojās mums ar Filipi, un mums bija jāizpilda tas uzdevums, un viņi mūs nābalvoja. Kā viņi teica, ka viņi mūs atbalvos, ko viņi ir jau sagatavojusi, kā to balviņu, varbūt viņi vienkārši piemis, zin, tā stresā. Bet jā, un tad mēs tur gaidījām viņus, viņas atnāca, un tad mēs gājām prom. Tā ir man mīļākā. Es ziniet, es šeit nav nekad vēja, šeit nav nekad trokšņa, šeit nav nekad nekādas policijas sirēnas, šeit nenotiek zagšana, šeit nav bīstamo, šeit ļoti reti iet turisti. Viņi nezin, ka tik skaista vieta ir šitien. Šitien ir mākslas galerijas un super kafejnīciņas. Un ļoti interesantas nu, priekšmetas vispār aiziet un paskatīties skaistas, nu, tādas īpašās lietiņas. Šeit ir cimdu veikaliņi, kurpju veikaliņi, šeit ir rotu veikaliņi, šeit ir, nu, vat, saprotiet, vieta pastaigā. Un vēl pirms došanās prom, kaut kas uz atgriešanos. Vispār ideja tāda, mums tāds rekomends, nu, tāds nabadzīgs. Naudas maciņš. Naudas maciņš. Oh, Dievs! Viss kāpēc, viss bija rūšas. Vienu arī kāpēc viņi paņem svados. Nu, kā, nu, guļeta, guļeta, kāpēc naudas mums tāpat nav. Tad vismaz izdarīsim kaut ko jēdzīgu un uz atgriešanos es paņemam. Es ņemu divnieciņu. Nu, paņem kaut kā desmitnieciņas. Es paņemu. Nē! Ej, tas ir daudz! Es viņu tā palikšu. Salīpē! Es gribu kā, es gribu kā daudz atgriezt atpakaļ. Ja es jūtos tik, Saula, tik maz, ir... nebūs tik daudz atpakaļ. Jā, 50 nieku. Nu, ko? Mēs gribam te atgriezties. Jā. Es aicinu uz 1, 2, 3. Dai. Mēs zinām, kā tā dar. Davai. No. Nu, davai. 1, 2, 3. Man ir. Nu, viss, tagad mums naudas. Paldies, nav, un mēs pat naizīt vairs nevaram lopēt. Pēdējo mēs iemetam. Paldies, Filipe. Šitais bija forša ideja. Paldies, Žana, ka parādīja vietu. Jā, tā ir ļoti skaista vieta. Klau, mums ir ēdienas, mums ir trīs sviestmaizes no vakardienas, trīs banāni, jā, un uz četriem cilvēkiem tas ir daudz, un āboli piec. Tā, man bija žēl Žanas, jo, kad mēs zinājām, ka mums nav naudas, daug kā būtu grūti, bet es biju gatavs badoties. Kas šitais ir? Tas ir dar Luvra. Tā ir karaliskā pils, kurā arī nebija... A, kas tur tagad es noteikti tur kāds dzīvo? Tas ir milzīgs muzejs, jā? Tātad esam atpakaļ mašīnā un beidzot dodamies uz Versaļu. Un jā, garām jau pieminētajai Luvrai, kurā starp citu viens no slavenākajiem apskates objektiem ir Mona Lisa jeb Džakonda glezna. Jā, tieši šī. To noteikti varētu saukt par vienu no slavenākajiem pasaules mākslas darbiem, kura autors ir Leonardo da Vinci. Bet, kā jau minēju, neviens no ceļotājiem šo apskates objektu savā programmā iekļāvis nebija. Protams, visapkārt jau, kad sāka viss piesārņoties, lui 14. Sāka būvēt Versaļu. Līdz ar to, ka viņš gribēja visiem pierādīt, ka viņš ir saule, tikai saule. Līdz Versaļai ar auto no Parīzes ir jābrauc apmēram stunda. Te? Šeit te. Davai norunā. Labi pa kreisi. Taisni. Te man grūti. Vienkārši labi. Taisni. Taisni. Tad šo telefons vienkārši karās. Žanna brauc ļoti, es teiktu, stresaini, bet, protams, sveša mašīna ir sveša mašīna un mums tur gāja visādi.
Un pārsvarā bija tas, ka Žāne vēl joprojām šodien bija tāda uzvilkta, un tad bija nesaprašanās, kur ir jānogriežās, kur nav jānogriežās. Lūdzu lēnāk bez šīm jāuzdāt. Man liekas, ka te bija, man liekas. Vai tu dabāk vienu paskatīt? Es nesaprotu. Es nesaprotu, kur. Jā. Viņš tik bieži grib būt perfekts visā. Jā, kad saspringst no tā, un man ļoti tā atmosfēra, tā saspringta atmosfēra, kad nedod Dievs kaut ko pārmet, nedod Dievs ne tā pasaki, nu visu laiku kontrolēt, tāpat es stresā ir grūti. Es paziršos, jo es uztraucos, jā, pa daudz. Paklau, mēs tāpat jau nošāvām divas lūdzu, reizes garā. Lūdzu, nesākam dusmoties. Vienkārši tā divas reizes jau pašāvām nu, garā. Jā, nu nepiemēram, kur tad es vēl ātrāk braucu? Mēs esam svešā valstī, tā gadās, nu. Nē, nu kur es vēl ātrāk braucu? Es braucu 100 km. Jā, bet ir atļauts tagad 110, bet man mums vajag... Bet mums vajag nogriezties pareizi, ja es ieskriešu. To vajag nogriezt pēc 2 km. Labi, tad iedodies, lai nav ikri. Labi. Turpinājumā skatīties, ko Dāvis ar Felipi dara pie Versaļas pils. Ko Dāvis ar Felipi dara kādā Parīzes liftā. Felipi, nu tu stūpes, nu kad mēs tā jādara? Un kas notiek šeit? Vēdini, lai viņiem ir sīla augsti. Pēc nedaudz stresainā ceļa četrotne ieradusies Francijas karaļu rezidencē, jeb precīzāk pilsētā Versaļa, kur šī rezidence atrodas. Šī ir kā šo pilsētu sauc? Versaļa. Versaļa. Starp citu, Versaļas pils vietā kādreiz bija Francijas karaļu medību pils, un tas nozīmē, ka šī vieta jau bija iemīļota karaļu vidū, jo medības tajā laikā bija viena no būtiskākajām un lieliskākajām izklaidēm. Tagad tikai jāsameklē, kur novietot auto un var doties uz, kā Žāna saka, karalisko dāču. Tiem, kas nezina, dāča jeb dāča tulkojumā no krievu valodas ir vasarnīca. Vēl tikai jāsamaksā par stāvvietu. Tā no kopējā budžeta izmaksā 7 eiro. Un kamēr meitenes mēģina samaksāt, puikas nolēmuši izklaidēties. Un izskatās pikanti izklaidēties. Ei! Tā ir Versaļa, Francijas karaļu rezidence un laikam viena no lielākajām karaļu rezidencēm pasaulē. Ieeja tajā visiem izmaksā 148 eiro. Un jā, starp citu, ja plānojat doties uz šo pili, tad ieteicams biļetes iegādāties internetā. Tas palīdzēs izvairīties no stāvēšanas rindā. Redziet, mēs tagad ieiesim par savam skrūmīti. Māziņām durtiņām. Parasti šeit iebrauc. Ar zirgiem, parietēm, iedomājies, karaļi, sabrauci uz kaut kādu pasaļu. Versaļa bija Francijas karaļu rezidence no 1682. Līdz 1789. Gadam. Kopumā 107 gadus, un šajā laikā pils tika paplašināta vairāk kārt, ieguldot tajā milzumu daudz naudas no Francijas budžeta. Es pirms tam biju bijis Versaļā, un tomēr, kad laiks paiet atgriezies vietās, un tu viņus uztver savādāk, ar kaut kas mainās. Es beidzot jūtos kā mājās. Ziniet, rituāli bija tik stingri vispār visās karaliskajās galvos. Jā, bija baznīca arī filmā rādīja, ka viņiem bija jāiet uz tiem dievkalpojumiem, viņi sēdē, viņi ir besijā. Tā kā principā viņi ļoti daudz visādos dievkalpojumos pavadīja laiku pārģērbjoties. Sēdot, pārģērbjoties, pauzot laiku tur un desmitos gulēt. Nu, tas neiepurā galvā. Tāpēc Louis 14. Bija ļoti daudz jautru. Tad, kad šeit ielikās Marija Antone, tad vispār gājas jautri. Te ir viss tas, kas tolaik šķita viss skaistākais un labākais. Te zelts ir visur.
pa pils kanāliem peldēja reāla kara kuģa kopijas, dārzos staigāja eksotiski putni un katru vakaru bija teātra izrādes un dažādas citas izklaides gan karaliskajai ģimenei, gan visiem galminiekiem, kuri arī šajā laikā pilī dzīvoja. Es domāju, ka Versaļas pilī spokojās, jo es klausījos tajā rādio, tur ir nomiruši karalis, tur ir nomiruši divas karalienes vienā gultā, un tā kā tur ir nomiruši ļoti daudz cilvēku. Es domāju, ka tur varētu būt kaut kāda aura, kaut kādas lietas. Šī zāle ir viena no slavenākām. Agrāk ir bijis sūdera no tīrā sūdera. Pēc tam viņa ir tikā kaut kur ļoti daudz to sistēmu, kā spoguļojās tās lustras. Sar citu mūsu Rundāles pili arī būvē šajos barokālos laikos. Un diezgan daudz kas ir aizmēt. Pēdējā gada skola man vajadzēja no pēdējās tēsts, viņa par šīs vietu. Man pēdējā tēsts skolā. Ja mums tēti iedeva daudz jautājumu, viņš māc kopā mani, jo ja es čakarēju tu tēsts, tad es nepabeidzu skolu. Un tad bija jautājums, šis vieta, kā mēs stāvam tagad, viņa parākas to līgumu, ka pabeidza pirmās pasaules kāras starps Vācijā, Francijā, Krēvijā un visas lielākas valsts tajā laikā. Un kad tu teici latviešu valodu, latviešu valodu es nesaprotu, kur mēs ejam. Un tagad, kad es lasīju to... Tad ir saliki kopā. O, nereo forši. Tas ir Versaļas līgumu. Versaļas līgumu, jā. Versaļas līgumu. Tad bija pēdējā tēsts. Aha, eksāmenis. Un tagad būs šeit, jās tieši mani skolā tagad. Bet tu to eksāmeni... Viss. Interesi. Bet interesanti, ka tieši šeit viņi parāda. Jā. Ja tik tiešām šajā pilī tika parakstīts Versaļas līgums, kas izbeidza Pirmo pasaules karu, un tas patiesībā viens no nozīmīgākajiem dokumentiem, kas garantē arī Baltijas valstu neatkarību. Pils apskatīta. Kas tālāk padomā Žannai? Es drusku pārcēlu uz vēlāku laiku mūsu nākamo punktu. Mūsu nākamajā vietā pēc stundas gaida T5 o'clock, kurš tagad nav 5 o'clock, bet 8 o'clock. Nieli? Jā. Jā, saprotiet. Būs arī franču stila vakariņas, būs franču stila viesības. Un tā kā mums vēl divas atrakcijas. Tagad dodamies atpakaļ uz Parīzi, uz tēju, kas tagad būs 8 vakarā. Kā var noprast, tad Žannai ir kāds pārsteigums padomā. Izskatās, ka Žanna ir iemanījusies braukt, un atpakaļ ceļā viņai vairs nav nepieciešams neviens padomdevējs. Vēl vairāk, viņa pat droši sākus runāt pa telefonu, kas gan īsti nav pēc noteikumiem. Tikmēr pārējie sāk uztraukties, ka vēderu kurkstēšana kļūs skaļāka par auto motora trokšņiem. Visu dienu mēs neko neēdam, mums bija tukši vēders. Mēs tikai vienu krosām no rīta paēdam. Tāda bija gandrīz... Nav gandrīz, nē, vairāk nekā 12 stundu bez ēdiena. Tāda dzīve Parīze, tāda dzīve. Parīzē ir jau vakars un dodamies uz tēju, cik var saprast. Interesanti, kas tā ir par vietu, kur esam atnākuši? Tā nav parastā vieta, tā ir vieta, kur sākās mana Parīze. Forši. Ja, tieši no šejienes, Boulevard Lefebvre. 1999. gadā? Nē. Tas nebija 99. Tas bija kaut kādā 93. vai 4. ar 42. Boulevard Lefebvre. Jo šī māja nav ne ar ko īpašo slavena, izņemot to, kas tur dzīvo. Šis apartaments, kuru mēs apmeklēsim, ir iedots viņam personīgu šito te Madame Pompidou rīkojumu. Ja? Un tas ir īpaši. Ejam! Ejam! Un iedomājieties, es ienāku, ja, šajā liftā knapi, ja, un viens francūzs nāk, ja, un madam, ja, un ienāk kopā ar mani. Nāciet, tagad jūs izjutīsiet, bet ko es, var, šeit, ko es bet izjūtu, var, nāc, daudz. Nāc, domā, ja, un, nu nāc, kurš vēl nāks? No tādiem, bet tur var, tu, kāds tur limits? Es domāju, kad varbūt tu ne. Nu labi, jūs divi tā brauksiet nākamajā, piektais stāvs. Kas jādara? Piektais stāvs, pagaidu. Es pēc pieci.
Mēs braucam. Ui! Nu, Filip. Vai cik maigs! Maigs nejūtu to liftu, ne? Ai, jā. Ko? Nejūtu liftu. Vispār nejūtu liftu. Ej, padzēri, paklausies kādu. Atbalšējā vakarā. Filipa, nu tu stūpis, nu kāpēc tā jādara? Kāpēc tu visu baili? Tu baili no visu? Man ir baili, jā. Ja tu nomieti, tu nomieti Parīzi. Nu, a tu? Es arī Parīzi nomieti. Būs baigi laimīgas, netiks sestdienas balīt. Labdien! Kristof! Hello! We arrived at last. Finally. Hi. Bonjour. Vai kāds var uzminēt, kur esam? Nu, nē, es izbojāšu visu. Es saku, ka viņš ir apzadzis Versaļu. Kad rekur ir ordinālajie darbi no Versaļas. Tas ir dzīvoklis, un te tiešām kāds dzīvo. Tas nav muzejs. Tu dzirdēji par Aleksandru Vasiljevu? Es negribu izgāsties. Lūdzu, neuzdodēt man tāds jautājums. Yes. Jā. Nopietni. Who was Aleksandru Vasiljevu? Es nezinu. A, tu zini? Nu, tas... Tu zini? Es nezinu, bet es neteicu, ka tu kā zini. Viņš ir mākslas vēsturnieks. Jā. Diezgan liela teatrālā slavenība, ļoti daudz, daudz... Es domāju, ka tu zini. Es nezinu. Tu nezini? Es nezinu. Tu nezini, jā? Ok, labi. Jūs esi ļoti nāri par to, ka man uzspiež, kā tu nezini, kā tu vari nezināt, kas tas ir, un man ir tāds, nu jā, es nezinu, un ko man tagad darīt, iet lekt pa logu ārā? Dāvi neliec ārā pa logu, arī mēs nezinām. Mēs ceram, ka uzzināsim, uz kurieni Žāna mūs atvedusi. Nu, saprat, ka būs francūs. Es arī. Nu, Saša, kā nevar zināt, Saša, mans bračka. Es nezinu. Un tā, tagad esam uzzinājuši. Izrādās, ka šis dzīvoklis un viss pārējais, ko redzam, pieder slavenajam Krievijas modes dizainerim, modes vēsturniekam Aleksandram Vasiljevam. Paskatieties uz šo bildi. Esat taču viņu kaut kur redzējuši, vai ne? Un jā, pirms kāda laika Žanna strādāja kopā ar Vasiljevu, un iespējams, ka tādēļ arī mums šodien ir ekskluzīva iespēja paviesoties viņa Parīzes dzīvoklī. Es zināju, kas ir Aleksandrs Vasiljevs, bet es nekad mūžā nezināju, kas nonākšu viņa dzīvoklī. Un, gurī sakot, es zināju, ka viņa ar Žanni ir draugi. Es to zināju. Yeah, viņš ir crazy, yeah. Čalis pilnīgi. Tas ir wow! Nu, Saša, nu... Es ļoti... Ā, jā, tagad es jau tagad pakakāt pie Saša. Nu, ko? Šeit dzīvo Žanna? Jā, protams. Jā, protams, viņš dzīvo. Šis ir viņa mājas. Vienkārši viņš pašlaik braukā, un viņš pavairāk dzīvo savā Maskavas apartamentā. Jā. Bet viņam ir Parīzes dzīvoklis, Lietuvā māja. Es esmu tiešām ļoti priecīgs. Viņš ir leģendārs. Jā, viņš dzīvoja agrāk vairāk, tagad vairāk Krievijā. Tātad tagad solītais tējas laiks. Un Žannas stāsts par pirmo reizi Parīzē, kad viņa ieradusies te un sastapās ar Aleksandru Vasiljevu. Starp citu vīrietis, kurš viņus uzņem, ir Kristofs, cilvēks, kurš uzrauga šo īpašumu un palīdz tā saimniekiem, piemēram, kā šodien uzņemot viesus. Es vēl nepazinu Kristofu, mēs apazināmies vēlāk, bet ar Aleksandru mēs iepazināmies ārpus Parīzes. Un es šeit dzīvoju visus savus pirmos Parīzes gadus. Exactly. Yeah. Welcome to the apartment of Alexander Vasiljev and welcome to Paris. Thank you. And thank you, you find the time to invite us here. We are late, unfortunately. Is galam? Un tas ir sudrabs, tīrais sudrabs, antīkās glāzes. Jā. Nezinu, šitādi joki šeit nestrādā. Felipes joki šajos apartamentos tiešām neiedaras, bet iedaras smalkas uzkodas. Un arī dienas uzdevums. Jā, jā, tas pats, kuru neizpildot ir iespējams zaudēt naudu no kopīgā budžeta. Ai, Klau, nu tagad būs. Nu tagad būs. Zaudēsies 300 eiro, paldies. Wow! Tā kā jūs esat kļuvuši pavisam nabadzīgi un izbadējušies, tā kā tikko bijāt Versaļas pilī, un tā kā Žanna ir dzīvojusi šajā slavenajā dzīvoklī, tad jūsu dienas uzdevums būs saistīts ar visiem šiem faktiem.
Lūdzu, iesaistoties visiem dalībniekiem šeit pat izspēlējiet Versaļas saimnieka karaļa Luija guldīšanas rituālu. Guldīšanas rituālu! Guldīšanas? Jā! Jā, to izdarīsiet ticami, nopelnīsiet naudu tādām... Cik? Tādām vakariņām, kādas sākotnēji šodien bija iecerējuši. Ok. Iecerējusi Žanna. Šādu pasākumu noteikti nebūs iespējams īstenot bez Kristofa palīdzības. Taču šķiet, ka viņam tas ir tīri pa prātam, un viņš ir gatavs uzņemties galveno lomu, proti karaļa Louis lomu. Bring the crown here. Yeah, because I need Louis. Oh. Yes! Oh. Yeah. Wow! So, divas galma dāmas un latvistinesi. Nē, mīļais, tas ir atkarīgs no tā, kādu lomu tu izvēlēsies tagad. Tu teici gulta, teici drēbi, bet nesaprotu, kas notiek, kas no pasākuma. Tā. Un tā pirms uzdevuma izpildes varam teikt, ka dalībnieku kontā ir palikuši 60 eiro. Visa pārējā nauda iztērēta par auto stāvlaukumu un degvielu, kas vēl būs nepieciešama, lai rīt nokļūtu lidostā. Tātad viņiem vajag uzdevumu izpildīt, un tas nozīmē, ka viņiem būs vakariņas. Kaut kas labāks nekā ātrās ēdināšanas restorāns, kas varētu sanākt par tiem 60 eiro, kas šobrīd kontā palikuši. Pilvenu, es domāju, ka tur atstāt. Tu taču nevarēsi pilvenu ievest karali. Taisnīgi. Pilvens ir uz gultas. Vai es būšu saudim licējis čubiņu tu? Ne jau viņu, bet spilvenu. Aha, okei. Okay. Gatavošanās process karaļa Louis guldīšanas procesijai ir noslēdzies, laiks to uzsākt. Lūk karalis, lūk divas viņa galma dāmas. Rituāls var sākties. Tā ir jaunākā, mīļākā viņa vēl. Tu esi galvenā. Es tikai aizvedīšu un tev divas vietas. Jā, bet viņš jūtās ļoti. Kas man jādara? Mēs ejam šrā? Lūk šādi. Tu virs norūks drēbīs, kurš noņems kronīti. Klusāk, klusāties karaļa klātbūt. Jā. Un tagad, pipī vajag. Pipī, kas ir pipī? Pipī ir, nu, pipī ir pipī. Pipī. Manā valodā nozīmē sirds. Jā. Nozīmē. Pipī. Jā. Close your eyes. Close your eyes. Nedrīk skatīties. Close your eyes. Jūs jau pipī. Jā. Paskatāties, tas ir dievīgas pipi. You need to smell pipī. Nē, tas ir dievīgas. Viņa... Bravo. And now... My great pipī of the day. Yeah. And now we are just... Yeah. And... It, the pipī. What do you mean by that? I don't know. Yes. Pēc ko tev? Rociņas noslaucīt. Jūs kameru, jūs palīgi stāvat, vienkārši neko nedarat. Davai, tālāk. To jā, jā, sabuču. And smell, yeah. Everybody smell has so to. Good. I'm stealing it. Please, please. Thank you. Okay. Amazing. Steal. Tur. Yes. Vēdini, lai viņiem ir sīva augsti. Where is my crown? Where is my crown? Here is crown. I want to see my crown before sleep. Devai uzliet šitē. One crown, two crowns, three crowns. Okay. Tadā! Rituāls izpildīts, un tas nozīmē, ka Žānas diena noslēgsies ar vakariņām, kādas šīs dienas gide bija ieplānojis. Un šobrīd ir tieši īstais brīdis, lai uz tām dotos. Pateicoties par viesmīlību, vakariņās tiek ielūgts arī Kristofs. Kā tev liek, Žāna, diena izdevusies? Man liekas, ka pie tādiem nosacījumiem, ar kādiem viņi ir sākusies, viņi izdevās. Ļoti labi. Es vismaz esmu ļoti priecīga, ka mēs bijām skaistajās vietās. Es redzēju, ka maniem ceļa biedriem tas patīk. Nu, reāli patīk. Tu jūti fiziski vai emocionāli, ka cilvēkam patīk. Kā viņi rezultātā jūtās
apmierināt vai neapmierināt, tu esi nesam. Tu ir domā kokrodīļu, iedomā kokrodīļa rūpa. Tas nav īsto. Oh my god. Se di Kongo, kokrodīļu di Kongo. Šīs vakariņas no kopīgā budžeta izmaksāja krietni vairāk nekā tajā šobrīd ir, vairāk nekā 200 eiro. Taču, kā jau tika solīts, tās tika apmaksātas, jo viņi izpildīja dienas uzdevumu. Laiks vērtējumam. No, zinu, ko es iedošu vienu dēmeni. Labi, es iedošu vienu dēmeni. Labu, labi, ļoti laba diena. Tāda diena es gribu likt 12. Žanai par šo dienu man ļoti, ļoti patīk, bet nu patiesībā 10. Man tiešām patika šie diena, bet es ņēmu 2 punktus nost par visu kopējo, par visām šīm 4 dienām, kā viņa ir izturējusies pret dalībniekiem, pret mani. Un jā, tāpēc es lieku 6. Un tas nozīmē, ka nākamajā ceļojumā dosies Anna un Dāvis. Taču uz kurieni? To jūs nākamreiz un nākamnedēļ neredzēsiet. Bravo! Nu, paklau, man liekas, ka no Parīs man palika tādas raibas atmiņas, bet, nu, es domāju, ka mēs atgriežamies vienalga šeit. Jā. Zinu, ka tu runā, man zūsāt atkal uzmetās, tas bija neaizmirstams ceļojums, ticiet. Jā, man liekas, šis bija, man liekas. Šis bija šī šava visneaizmirstamākais ceļojums, man liekas. Nākamnedēļ sāksies īpašais svētku. 4 koferiem brauciens. Tuvojas Ziemassvētki, un tieši Ziemassvētku noskaņās uz visnotaļ eksotisku un ziemīgo valsti Islandi dosies pavisam jauns četrnieks. Savukārt Dāvi un Annu redzēsiet. Apsolu. Jau drīz!